Ēriks Ādamsons, gājiens ar lopiem, dulc kuļmašīna, zied baltās, dzeltenās, zilās un sarkanās lefkojas. Paus, kas kā parasts sēd laidari jumta galā, vairākas reizes iebrēcas kā bērns un kā kaķis. Brēcieni ir tik skaļi, ka tos dzird vēl tālu pār ozoliem, priedēm un bērziem, un tik briesmīgi, ka baltās vistas sāk ladzināt un ganu suns dadzis riet. Pati zaļkrūtainā pāvu māte rāmi staigā gar violeti ziedošiem flokšu krūmiem un klusu, bet labskanīgi sauc. Teho, teho, teho! Jaunie gaiļi, kas sirdīgi cīnījās kā sarkan cepuraini kara kalpi, pamet kaujas lauku un dzelteniem piešiem zibot lielā nekārtībā bēg. Gaišpelēks runcis un melns trusis, abi ūsainie un nešķiramie draugi. Pirmais glūnēdams un zemu līzdams, otrs palēkdamies un ausis skurinādams, paslēpjas kviešos, kur tie ierīkojuši migu. Pagalmā iedrāžas Igors ar Terēzi, raudami aiz sevis gluži balti noputējuši līniju drošku, kurā sēd saimnieks un lielmanīgi kliedz. Eurā! Eurā! Karstasinīgs ir ērzelis Igors. Ugunīga ir ķēve Terēze. Jā, pārāk strauji ir saimnieka zirgi. Tie aizjoņo gar bezgalotņainu vītolu rindu un tieši pie laidara tik pēkšņi apstājas, ka gandrīz izmet saimnieku no līniju droškas. Vai tad zirgi būtu dzirdināti ar kādi ķogu alu, ka tie tik putaini un trak? Nē, saimnieks tos dzen, saimnieks tos satracina, un saimnieks tos arī viegli savalda. Vecā saimniece, kas sakņu dārzā centīgi atrauž zemi mārutku saknēm un retina gurķu lapas, atbalstās ar kreiso roku pret dobi un neveikli pieceļas. Viņa ir zema un kupla kā tējas rožu krūms. Ilgi un nopietni, dzeltenām sakautušām gurķu lapām rokās, viņa lūkojas saimniekā, savā dēlā. Nesaka nevienu vārdu, bet lēni un nepārtraukti krata galvu, it kā teiktu, nē, nē, nē.